Fisch weiter. Ja, drei. Eine Spirulli. Ja, da. Plötzlich was. Oh, oh, Franzi. Sie knobrat am Chessin. Chessin, die Uhr ist like 420. Das ist ein Divusim piezin līdz gām, pagad. Mēs esam iedzinoši ar ārdi, tā ka mēs uz astoņiem būsim. Kročos pus deviņiem, deviņiem būsim. Krūts? Kaut kas jāpaļem. Jā, reāli sanāk, kā aizbraukt tagad, bet... Un tad iesbraukāt, pagadam. Es un Gunts esam pirmajās divās grupās, un mums tad ir baigi agri, un nav laiks vispār neko paspēt, tad kaut kas jāatrod. Ātri, ātrs. Cukurs, cukurs, cukurs. Nē, no deviņiem sākās reģistrācija tā. Panika, panika, panika. Hui viņi zina, kur visi palika. A tu zini, cik mums tā viesnīca ir? Mājas, ka kaut ko te patās. Pagad te patās? Mums vēl visu. Nu nē, nu ķip te tā ārā, tur taisim pa to apulis, to pusi taisim līdz spinrampai, un tad tur vēl taisim uz priekšu. Ah, ok. Mēs kraučī. Šeit. Jums jāzina, kur tas ir. Priekšnieks uz Ričus. Es jau redzēšu, es jau skenēju uzreiz. Es neuzbraucu. Mācam reģistrēties un tad jau jābraukā. Gūnīgs gatavs? Jā. Welcome. Ok, piereģistrējāmies. Rokas prādzīs. 20 minūtes un tad jau jābraukā. Ko gribu, lai es parādu? Kā cik? Labs. Diezko liels īstenībā. Praktis bija stundu, nobrauc, mēs bijām tur kā 12 cilvēki. Vairāk jāmin, mazāk jāmīž. Tagad situācija tāda, es eju atsildīties un skatīties, kā pārējie trenējās. Gunts tie trenējās. Cik viņam vēl laiks atlicis? Labi, es nezinu. Tā, Gunts pabeigts praktis, viņš ir aiz kameras. Mēs tagad maucam uz kafejnīcu, kur ir visa pārējā banda. Roberts aizbrauc bez mums un man ir ļoti daudz naudas rokās. 100K. Risks nav. Man vajag filmētāju, šitā man patīk. Nē. Normāli es nebūšu filmēt, sorry. Uj, uj, uj. Ģimeni dabūju. Lietas sāk līt. Tomas Ernests netiek uz... Viņi netiek uz warm-up. Gunts gan priecīgs, viņš paspēja izbraukt. Jo, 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 what's up in 4K? Maucam uz viesnīcu. Lietas pārgāja, izskatās, ka praktiski sāksies, bet mēs mauks uz viesnīcu skatīties, kas tur notiek. Kaut kas braukā. Vēl iepriekšējā gunts 10 minūtes. Ā, nē, bet esi iepriekšējā. Paini minī, kamēr meklējam viesnīcu. Pagaidām neizskatās diezko smuku. Oh my god! Pedāls aizķērās. Ok, iečekojāmies. It kā problēmas nebija. Īsti bija 50. Apšalūs nedusmojas man. Rēķins būs. Simts eiro drošības nav tāpat kā numuriņam. Labi, ači, skartībā. Ņemam mak. Dienas limits 1000. Bet netērējies. Labi. Gunts, ko tu gribi šodien? Esam tālāk. Kaut kā vajag slidens klikāt. Man reāli bāja no tā. Nu tagad ir dzīves brīvajā uz lai. No tā, kad es varētu nokrist ar liftu. Iebērziens, te nav zona. Roberts vienīgais ar kartiņu tagad uzgāja augšā. Un mums nav kā sazināties, un mēs nezinām, vai viņš būs apakaļ. Kādas emocijas? Šis jau bija ko atšķis ten... Clickbait. Ļau mierīgam clickbaitot, kāda problēma? Cilvēkiem nav interesants vārdāk skatīties. Kaut kādu reālo dzīvi viņiem radīt. Viņam jau jāpiedzīvo reālā dzīve. Šeit viņi var izbēgt realitāti. Baterija neeksistē, maucam apakaļus pārciņu! Tesla!
Fūdons, kā tev patīk Francijas cenas ēdienam? Nepatīk. Dirsā. Dārgi. Līdzīgi kā pie mums, bet bišķi dārgā. Mēs bijām Lidlā. Ir kā ir. Chasing the bag. Un viss labi. Aina Zevels, taisa savu ceļu. Es pat nezinu, ko, kas tagad notiek, ko mēs darām. Bet jāizmalc zveikalu viennozīmīgi. Dabu jūdenīt, kā es riktīgi beigts pēc šodienas, tad tiekās rītā vienkārši.